Rīt tieši pusdienlaikā Simona Daukanta laukumā pie Lietuvas prezidenta pils tiks svinīgi uzvilkti visu triju Baltijas valstu karogi un nolasīts Lietuvas neatkarības akts. Pēc pusstundas visu Lietuvas baznīcu zvani iezvanīs valsts simtgadi. Par svinīgiem notikumiem stāstīsim mūsu ziņu raidījumos rīt jau sākot ar rīta panorāmu, bet lai skaidrotu, kāda ir lielākā simtgades dāvana mūsu kaimiņiem un kam Lietuva saka ačiū jeb paldies, mūsu filmēšanas grupa uz Viļņu devās jau šodien. Turpina Anastasija Djakonova. Rangus karžīgi, ko užgesai. Šī ir dziesma par partizāniem. Nijole One Lepeškiene ir etnogrāfiska ansambļa vadītāja no neliela ciemata Lietuvas Polijas pierobežā. Viņa krāja un saglabāja dziesmas. Šodien šis mūža darbs atnesa viņai ordeni par mūža ieguldījumu, ko pasniedza prezidente Daļa Grybauskaite, Nijolei un vēl 99 cilvēkiem. Mēs svinam Lietuvas simtgadi jau šodien, un prezidente apbalvoja mūsu pasniedza ordeni. Tas ir liels prieks. Pēc ordeņa saņemšanas sievietes steidzās uz signatūru namu, lai savām acīm redzētu galveno valsts dokumentu – 1918. Gada Lietuvas neatkarības atjaunošanas akta oriģinālu. Tieši šajā telpā pirms 100 gadiem sanāca 20 Lietuvas padomas locekļi, lai parakstītu vēl nebijušu Lietuvas dokumentu – dokumentu par neatkarības pasludināšanu. Tas dokuments tagad ir apskatams arī muzejā, un viņš ir atceļojis pirms mēnešu uz šejieni. Visu laiku blakus atrodas apsargs, kas neļauj tam pietuvoties. Fotografēt dokumentu ir aizliegts, tādi ir Vācijas puses noteikumi. Šo aktu Lietuvai vācieši aizdeva uz laiku, līdz 2022. Gadam. Ar roku rakstīto dokumentu lietuviešu valodā un tā tulkojumu vācu valodā Vācijas ārlietu ministrijas arhīvā tikai pagājušā gada martā atrada profesors Ļuts Mažīlis. Dzimtenē viņu sagaidīja kā varoni, kurš sagādājas lielāko dāvanu valsts simtgadē. Tam bija drugie istoriki ranče, no oni nešli. Agrāk tur meklēja arī citi pētnieki, taču ne tajā nodaļā. Neatkarības akts atradās ne pie visai svarīgiem dokumentiem. Meklēt tur neviens pat nebija iedomājies. Mažīlis visu izpētīja un starp mikrofilmām atrada. Vācieši bija saglabājuši. Все просмотрел, микрофильмы и о. Вот. Сохранили немцы. Vēsturnieki joprojām meklē arī citus neatkarības akta eksemplārus. Kopumā bez oriģināla tie bija vēl četri. Lietuva pirmā no Baltijas valstīm pasludināja neatkarību 1918. Gadā, taču faktiski brīvību tā ieguva jau pēc Pirmā pasaules kara beigām. Znāju Latviju, tak noiebrī. Es zinu, ka Latvija pasludināja neatkarību novembrī. Jūs ļoti gudri pagaidījāt kara beigas, bet mums neatkarība bija pasludināta, bet, kā teica viens no padomes locekļiem, nu un ja nekas nav mainījies, cilvēki jūtās vīlušies, vajadzēja mums arī gaidīt kara beigas. Apskatīt dokumentu katru dienu nāk ap 500-600 cilvēku. Brīvdienās muzeja apmeklētāju skaits palielinās līdz 1000. Vēlāk unikālu aktu plāno izstādīt arī citur Lietuvā. Tikmēr paši lietuvieši jau vairākus mēnešus sūta pateicības ačiū jeb paldies akcijas ietvaros, tajā skaitā arī Latvijai. Paldies par sadraudzību apkārtī, svinēsim nākamo gadu kopā! Speciāli simtgadei tapa vēl viens projekts – idejas nākotnei. Lietuvieši balsoja par to, kas viņiem šķiet vissvarīgākais – birokrātijas mazināšana, palīdzība jaunajiem ģimenēm mājokļa iegādē, skolotāja profesijas prestiža celšana un dubultpilsonības jautājums. Kad mēs runājam par dubultpilsonību, ir jāatceras, kāda ir Lietuvas sabiedrība. Praktiski visi mums ir pilsoņi, taču tāpat kā Latvijā mums ir ļoti liela emigrācija. Cilvēki brauc uz Rietumu Eiropu vai ASV, un viņiem šobrīd ir jāizvēlas pilsonība sev un bērniem. Kaut lielākā daļa vēlētos paturēt abas. Oficiālie Lietuvas neatkarības atjaunošanas simtgades pasākumi norisināsies rīt starp uzaicinātiem arī Latvijas, Igaunijas, Polijas un Somijas prezidenti, kā arī Eiropas komisijas un Eiropadomes vadītāji. Anastasija Djakonova, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Viļņas, Lietuva.